Pirms vairāk nekā 6 gadiem Andris Višņevskis ar visu ģimeni dzīvoja Londonā, taču mierīgākas dzīves vietas, kas būtu tuvāk dabai meklējumu rezultātā, viņi pārcēlās uz dzīvi Latgalē, Viļānu novada Obeliškās. Mums bija tīri praktiski iemeslu dēļ, jo mēs varējām atļauties, ko mēs varējām atļauties, un šis īpašums bija piemērots. Šeit bija krūmi, koki, norauti dēļi, izsisti stikli. Nu, tā tad vajadzēja visu savest kārtībā, sākt ar to, lai bērnam nav, nezinu, pa pliku grīdu jāskrain. Nu, tā pamazām iekārtojāmies. Līdz ar radikālo dzīves vietas maiņu ģimenei nāca ideja par kaņepju audzēšanu. Tam sekoja vēlme informēt arī sabiedrību par kaņepju vērtīgajām izmantošanas iespējām. Tā tapa pirmais kaņepju muzejs Latvijā, kura izveidošana nebūtu iespējama bez saņemtā ziedojuma no pūļa līdzfinansēšanas platformas. Cilvēki izdzird vārdu kaņepe, uzreiz ir smaidiņš. Kas tā pa kaņepi, bet tādēļ jau mēs šo daram, lai cilvēki redzētu, ka tiešām tā nav tikai tā pati smēķēšana. Jā. Piemēram, medicīna, kur izmanto kaņepju ekstraktus, izrādās ārstē cilvēkus no dabīgi forša auga. Un caur muzeju mēs ceram tīri vizuāli, ka cilvēks ne tikai klausās, ko es saku, bet viņš arī redz tos produktus, tās somas, tās jakas, visas šīs lietas, ka viņas jau tiek ražotas. Kaut kas jau, protams, bija redzēts un dzirdēts par šo visu, bet tā apņēmība cilvēku šito kaut ko tādu, bet jau pat ideja par pašu ideju jau tur cilvēkam nekad mūžā to nevarētu izdarīt. Patika. Muzejs tas jau pats pa sevi, jā, bet man ļoti garšo tas zemesriekstas viests ar kaņepēm. Cilvēki ir atsagrīzušies tādu riktēgu iz riktēgiem džungļiem, ir sakūpuši savu stivrēti, lai jau daudzīm te vēl jodara, bet domāju, ka viss notiks. Mūzeja atklāšanas dienā klātesošie varēja iemēģināt roku papīra izgatavošanā no kaņepju šķiedras, kā arī pagatavot veselīgas uzkodas un našķus, kur viena no sastāvdaļām ir kaņepe. Šīs un vēl daudzas citas izzinošas meistarklases saimniecībā Obeliska Farm regulāri notiek arī ikdienā. Mēs organizējam apmācības katru gadu, kur mēs rādam un stāstam un darām, kā siltināt mājas ar kaņepju spaļiem, to saucamo kaņepju betonu. Es redzu, ka mēs augam Latvijā, aizvien vairāk parādās jauni produkti, cilvēki izdomā kaut ko jaunu, zinu, ka segas kāds jau taisa no kaņepju šķiedras. Jautāts pastāstīt par nākotnes plāniem Andris ir noslēpumains, taču pārliecināts, ka ar neierastām idejām un darbiem arī turpmāk izdosies pārsteigt gan sevi, gan citus.